Kā pasargāt sevi no finanšu krāpniecības laikā, kad krāpnieki kļūst arvien izmanīgāki un viņu metodes arvien rafinētākas? Turklāt pēdējā laika tendences liecina, ka krāpnieku negos iekrīt dažāda vecuma cilvēki un nevar runāt tikai par kādu vienu grupu. Ņemot vērā šo situāciju, eksperti šonedēļ mēģinās uzrunāt pēc iespējas plašāku cilvēku loku. Runa jau nav tik daudz pat par senioriem. Runa patiesībā ir arī par vidēju vecumu iedzīvotājiem, kuri ļoti liels summas zaudē krāpniecībā. Viņi mēdz būt pārgalvīgi, viņi notic solījumiem par ātru, lielu, milzīgu peļņu. Mēs stāstīsim skolās par to, kā notiek šī finanšu krāpniecība. Mēs arī jauniešus izglītosim, lai viņi paši nekļūtu par darbu no krāpniecības ķēdes, jeb tā saucamajiem naudas muļiem. Turklāt jauniešiem no 18 līdz 30 gadu vecumam ir zemākā finanšu pratība. Tādi prasmīgākie mums ir 30 līdz 40 ekonomiski aktīvie iedzīvotāji. Un ja mēs skatāmies, tad bieži vien ir tāds mīts, ka teiksim, Latvijas seniori varbūt ir tie, kuri ir finansiāli neprasmīgākie. Un tad mēs gribam iebilst no savas puses, ka patiesību sakot, tā kā Latvijas seniori tā kā viņi plāno savas finanses un viņi arī veic arī uzkrājumus. Finanšu prātības nedēļā piedalās dažādi uzņēmumi un iestādes. Piemēram, Nodarbinātības valsts aģentūra iedzīvotājiem piedāvā elektroniskas mācības. Kurs sastāv no četrām daļām – tad nauda un darījumi, privāto finanšu plānošana, finanšu un ekonomiskā vide, tai skaitā nodokļu un valsts un sociālais budžets, tai skaitā arī sociālās apdrošināšanas sistēmā. Finanšu pratības nedēļa šogad iedzīvotājiem piedāvās plašāko pasākumu kopumu, kāds 11 iniciatīvas gados Latvijā ir bijis. Notiks vairāk nekā 90 pasākumu par dažādiem jautājumiem, dažādām cilvēku grupām, gan pilsētās, gan laukos. Ņemot vērā kopējo Latvijas iedzīvotāju finanšu pratības līmeni, es arī pagājušajā nedēļā Latvijas bankas datus skatījos, tad es teiktu, ka ir nepieciešams vismaz vienreiz gadā to rīkot. Lai uzzinātu par finanšu pratības nedēļas notikumiem, Latvijas bankas pārstāve aicina ieskatīties mājaslapā naudaskola.lv. Artūrs Aļševskis, Ingus Graudiņš, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.